Mans vārds ir Kristaps Vilks. Es strādāju Latvijas Universitātē, bioloģijas fakultātē, ikdienā ar studentiem. Es esmu entomologs un pirms vairāk kā 20 gadiem vēru šīs durvis, zooloģijas muzeja durvis un iepazinu entomoloģijas pasauli. Un man tiešām ir liels prieks šeit būt šogad klāt brīdī, kad muzejam ir 100 gadu jubileja, jo Latvijas Universitātes muzejas entomoloģiskā ziņā ir viens no tādiem Latvijas entomoloģijas stūrakmeņiem. Tās vērtības, kas te ir gan no zinātniskā viedokļa, gan no tāda vēsturiskā viedokļa, ir, nu, tās ir tādas īstas pērles. Un muzejs vienmēr ir bijis gan no manas personiskās pieredzes, gan cik es esmu dzirdējis atstāstus no kolēģiem entomologiem. Muzejs vienmēr ir bijis tāda vieta, kur satiekās tie kukaiņi un tie cilvēki. Tātad, un, nu, te, pat ja entomologi ir izklīduši dažādās darba vietās visā Latvijā, varbūt, nu, teiksim, iepriekšējā periodā arī varbūt plašākā pasaulē, šeit mēs satikāmies un, nu, tātad, un kolēģi satikās un apmaiņās ar informāciju par kukaiņiem entomoloģiju kā tādu. Un 1920. Gads muzeja sākums, tātad Sistemātiskās zooloģijas institūts, tās kolekcijas, kas šeit tie pieejamas, ir arī vecākas no iepriekšējiem pētniekiem, entomologiem. Teiksim, mums šeit atrodamas ir faktiski Latvijas entomoloģijas pirmsākums šeit ir atrodams. Viens no tādiem uzvārdiem būtu noteikti pieminams ir Gimertāls, Beņemins Augusts Gimertāls, tad ar oriģinālās kolekcijas šeit ir, var redzēt uz entomoloģiskām adatiņām uzmontētie kukaiņi ar nenovērtējumu tādu nozīmi visas oriģinālās etiķetes. Un katrs no šiem kukaiņiem ir vecāks par Latvijas valsti. Tātad, nu, tas ir tā ļoti emocionāli turēt šādu kolekcijas paraugu. Šī mums ir divspāņu kolekcija, mušas tātad, ja. Gimertāls pats ir bijis nu, divspāņu pētniecības pamatlicējs Latvijā. Un ne tikai Latvijā, arī visā Krievijā savā laikā. Viņam arī cita tāda liela nopelna, ka dabas pētnieku biedrības, Rīgas dabas pētnieku biedrības, nu, teiksim, idejas radītājiem. Un te mums ir Gimertāla tauriņi, kas ir saglabājušies arī šos daudzos gadus. Te dažādi spingi, lācīši. Nu, šī ir naktskukaiņa, naktstauriņu kaste. Protams, laika zobs ir daudz ko paņēmis, bet nu, tas nemazina to zinātnisko vērtību. Šeit es pats, piemēram, esmu augšā veicis revīziju par divspāņiem. Protams, sistemātika ir gājusi uz priekšu, bet mūsdienu tehnoloģija šos vecos materiālus ļauj izmantot ļoti daudzveidīgi, un tā ir tā, nu, nu, tā zinātniskā nozīme muzejam. Gimertāls ir tikai viens no tādiem seniem autoriem, seniem entomologiem. Te mums ir arī barons Johans Nolkens ar tauriņiem, kas ir savukārt tauriņu lepidopteroloģijas viens no pamatlicējiem Baltijā. Mums ir vēl citas vēsturiskās kolekcijas un faktiski jebkurš entomologs, kurš gribētu kaut ko nopietni izpētīt Latvijā, kādu kukaiņu grupu apskatīt, viņam noteikti šeit ir jāiegriežas, jo nu, teiksim, kaut kas noteikti tajās vecajās kolekcijās būs un bez tā nevar iztikt. Teiksim, leģendārais entomologs Andris Puris šeit daudz ir bijis, daudz strādājis un faktiski katrā viņa rakstā mēs varam atrast atsaucis uz kolekcijām, uz šiem kolekciju materiāliem, uz sugām, kas ir nākuši no tām vēsturiskām kolekcijām. Nu, lūk, bet tad ir paša muzeja darbinieki, kas šeit ir strādājuši, un tādi ir leģendāri entomologi. Un te es varu minēt tādus uzvārdus, ka Edgars Ozols jātniecīga kolekcija ļoti nozīmīgi, ieskaitot zinātniskie tipi. Tātad jaunas zinātnē, jaunas sugas šeit ir aprakstītas un atrodamas joprojām. Mums ir, teiksim, pagājušā gadsimta 60. 70. Gadi ir Viktors Šmits, tātad gan entomologs, gan arī ornitologs.
Un te mums ir Viktora Šmita kolekcija, dāvināta muzejam, ja pareizi atceros, 1977. Gadā. Un tā ir tāda ļoti rūpīgi nostrādāta kolekcija, kas šajā skapjā šeit atrodas šajā zālē Latvijas vabolis uzlīmētas un ļoti tā pedantiski uzmontētas, etiķetētas un vērtīgas zinātiskas materiālas, ja mēs šodien, piemēram, interesējamies par retajām sugām. Šajā kastē ir, teiksim, austrumu koksnigrauzes, kas ir visā Eiropā faktiski uz vienas rokas pirštiem varētu atrast no atradnes, kur viņš ir konstatēts, un arī šeit mums šajā entomoloģiskajā kastē tāds ir atrodams. Nu, un tā tad Viktors Šmits ir tāds nu, muzeja darbinieks, kas atstājas būtisku ieguldījumu. Vēl cits vīrs, leģendārs Vilhelms Tumšs, kurš ir pētījis dažādas dzelie plēspārņas. Nu, mēs labi zinām bites, tur krāšlapsenes, piemēram, un citas vēl arī. Tāpat tās arī zirnekļi, mājas zirnekļi ir bijis viņu, nu, teiksim, pētījumu laukā. Nu, lūk, un viņš pats skolotājs ir bijis pēc tam meža patologs, daudz strādājis ārpus, nu, teiksim, entomoloģijas lauciņā ārpus muzeja, bet beigās tomēr arī šeit ieguldījis daudz darba un atstājis vērtīgas kolekcijas. Teiksim, plēspārņu kolekcija šeit mums ir oriģinālā, tātad Vilhelma Tumša biša kolekcija. Mums šobrīd tā ir ļoti liela aktualitāte pasaulē un Latvijā, tātad apoteksnētāju krīze, nu, kas saistās ar dažādām sauvaļas bitēm. Mēs visi zinām labu medus biti, bet ir arī sauvaļas bites, kas šeit, teiksim, ir kastē redzamas. Nu, lūk, un faktiski vienīgā informācija, kas mums ir Latvijā par plēspārņiem, teiksim, tādā lielākā apjomā, šīs kolekcijas ir tieši šajā muzejā. Tas ir gan Vilhelms Tumšs, gan Edgars Ozols ar jātnieciņiem. Ja? Un ja kāds gribētu izvērst šo tēmu plašāk mūsdienās, teiksim, pielāgoties mūsdienu situācijai, veikšos pētījumus, tad viņam noteikti būtu jānāk un jāmācās. Un līdz ar to muzejam ir ļoti liels tās potenciāls izglītības kontekstā. Jauniem studentiem nu, būtu jāiegriežās šeit ik pa laikam. Un ja teiksim, es gribētu iemācīties bites, tad es ņemtu Vilhelma Tumša kolekciju un rūpīgi skatītos. Šis ir nu, teiksim, šajā simtsgadē noteikti pieminams, ka muzejām ir nākotne. Nu, teiksim, tāda gan zinātniskā vērtība, gan tā kultūra vēsture, bet arī tas izglītības aspekts ļoti būtisks. Tā, un tad ir, protams, tāds jaunāks laiks muzeja entomoloģiskā ieguldījumā. Mani kolēģi, nu, Uģis Piterāns, Andris Piterāns, Māris Cinītis šeit strādājuši un faktiski arī ļoti, ļoti būtisku ieguldījumu atstājuši gan šajā muzejā, gan Latvijas entomoloģijā kopumā. Arī es pats šeit esmu iepazinis tātad entomoloģiju kā tādu, iepazīstoties ar Andri Piterānu un Māri Cinīti savā laikā. Un faktiski emocionāli izdzīvojot to entomoloģisko atmosfēru, kas šeit bija 90. Gadu, pagājušā gadsimta 90. Gadu vidū. Un es domāju, ka muzejā noteikti ir jāatrod kāds entomologs arī uz priekšu, lai varētu pārzināt visu šīs kolekcijas, kas man tās muguras ir skapjos un fondos tātad dažādās vietās muzejā novietotas un varētu strādāt ar šiem materiāliem. Un tieši tādā nākotnes, varbūt mūsdienu tehnoloģiju kontekstā, ģenētiskās analīzes un citas iespējas, ko piedāvā šīs kolekcijas, kā mēs varam izmantot viņas. Zviedri ir pētījuši un noskaidrojuši klimata pārmaiņu ietekmi uz faunu, dažādu saimniecisko darbību ietekmi uz dzīvnieku daudzveidību.
Un balstoties tieši uz muzeja kolekcijām, kādi ir šie atradņu dati vēsturiskajā un mūsdienās. Tātad, nu, un es gribu tiešām noslēgt savu stāstu par to entomoloģisko daudzveidību šajā muzejā, to, ka tas nākotnes potenciāls ir ļoti svarīgs. Kopā te ir 220 tūkstoši, es pareizi atceros šīs entomoloģiskās vienības, un tas ir tiešām stūrakmens Latvijas entomoloģijas vēsturē.